Re, viss ēters ir te! Kamēr ik gadu tūkstošiem tonnu riepu tiek izmestas mežos un grāvjos, riepu pārstrādes uzņēmumi Tukumā un Jaunjelgavā savu darbību beiguši riepu trūkuma dēļ. Šāda situācija izveidojusies, jo neesot sakārtot riepu apsaimniekošanas sistēma, kas ļautu finansējumam sekot riepām. Vietā, kur Tukumā pirms 2,5 gadiem tika atklāta mehāniskā riepu pārstrādes rūpnīca, kas gadā solīja granulās pārstrādāt 10 000 tonu riepu, šodien valda klusums. Uzņēmumā skaidro, ka riepas var pārstrādāt, ja tam līdzi seko nauda. Diemžēl Latvijā joprojām trešdaļa līdz pat puse tirgus ir pelēka, kur šī nauda par to apsaimniekošanu, savākšanu un arī pārstrādi netiek samaksāta. Ja? Līdz ar to arī mēs pa 2 gadiem esam kopumā pārstrādājuši, ja? Tikai 10 000 tonnas, ja? Tā kā plānojam 2x vairāk. Nu, un tā līnija bija tātais, gan jaudīga, gan dārga, un ar šādiem apjomiem šādu riepu daudzumu to līniju atpelnīt nevarēja. Tas, ka riepu savākšanas sistēma nav sakārtota, uzņēmumam bija zināms jau sen, bet pie tā esot strādāts un bijusi cerība. Tagad gan tā krietni izplēnējusi. Zinot to, cik gausi mainās likumdošana un visi regulējumi, normatīvie akti, ātrāk par 3 gadiem es tiešām neredzu, ka Latvijā varētu kāda mūsu vai cita rūpnīca atvērties. Riepu pārstrādi pārtraucis arī uzņēmums VVV Recycling, kas ir riepas pārstrādāja Jaunjelgavā. Latvijas riepu apsaimniekošanas asociācijā skaidro, ka risinājumi esot divi, bet abi prasa grozījumus normatīvajos aktos. Attiecībā uz automašīnām šobrīd regulējums paredz to, ka tiek maksāts viens dabas resursu nodoklis par visu transporta līdzekli un attiecīgi ne cents no šī nomaksātā dabas resursu nodokļa nenonāk līdz riepu pārstrādātājiem. Tāpat riepu apsaimniekošanas sistēmā būtu jāiekļauj arī auto kapsētas, kas pašreiz nav izdarīts. Latvijas riepu apsaimniekošanas asociācija RTV stāst, ka neesot jau gluži tā, ka nekas netieko darīts. Tomēr optimismam pamata neesot. Šobrīd ir 2 normatīvo aktu grozījumi procesā, kas daļēji risina šos jautājumus, kas attiecas tieši uz riepām uz transporta līdzekļiem, bet nu jau kādus vairākus mēnešus ir iesprūduši šie normatīvi akti gaitiņos. Kā skaidro varam, grozījumi likumā par dabas resursu nodokli neesot tikuši iekļaut šā gada budžetā, tāpēc tos pabeigšot tikai nākamgad. Kamēr riepu apsaimniekošanas sistēma klibotejo ar abām kājām, neapzinīgi cilvēku izmestās riepas papildina grāvis, krūmus un ceļmalas. To izjūtot arī pašvaldības komunālais dienests. Jau šā gada pāris nedēļās savākts ap 60 neatbilstošā vietā izmestas riepas, bet 2021. Gadā tāda esot bijis vairāk nekā 20 tonnas, kas Tukuma nodokļu maksātājiem izmaksājas gandrīz 4 000 eiro. Sākumā šo riepu apjoms publiskajā telpā samazinājās, bet tā problēma ilgtermiņā jau nebija atrisināta. Pašreiz apmēram 2 000 tonnu riepu gadā mehāniski pārstrādā tikai kāds uzņēmums Līgatnē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.